Jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkevičs, kurš oficiāli amatā stāsies 8. jūlijā, nesen tikies ar uzņēmējus pārstāvošo Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padomi. Sarunas laikā abas puses paudušas gatavību sadarboties un stiprināt dialogu ar uzņēmēju organizācijām, lai pilnveidotu publiskās pārvaldes un ekonomiskos procesus. Un uz sarunu šorīt mums pievienojas Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents Aigars Rostovskis. Labrīt. Labrīt. Jā, pēc valsts prezidenta vēlēšanām, kurās koalīcijas partijas nespēja vienoties par vieno valsts prezidenta kandidātu, premjers Krišjāns Kariņš ir sācis sarunas par iespējamu koalīcijas paplašināšanu. Kā uzņēmēji un uzņēmēju organizācijas raugās uz šo procesu, ko sagaida vispār no šī procesa, kā vērtē? Es domāju, ka tas ir tāds politisks process. Es domāju, ka, protams, sabiedrība ir varbūt apnicis, ja, kad visu laiku ir mēdījoši šīs sarunas, bet ja, man jāsaka no biznesa puses, tad par cik Latvija dažādos ekonomikas un tautsaimniecības rādītājos nav tajā labākajā vietā Eiropā, un mēs arī Baltijā neesam tie veiksminieki, tad faktiski tā politiskā ņemšanās viena lieta, bet nu, gribētos kaut kādu aktivitāti ekonomikā. Mums vienkārši ir jāaudz ekonomika, ekonomikas izmērs, jo tikai tādā veidā mēs varam arī atrast resursus medicīnai, izglītībai un drošībai un tā tālāk. Ja, jo bez ekonomikas izaugsmes tas nav iespējams. Kādēļ neesam veiksminieki ekonomikas izrāvienā Baltijas? Nu, tur, es domāju, nav vienas sudraba lodes. Es domāju, tāds garāks raidījums ir, bet ja tā mēģina tā kopsavilkt, nu, laikam Igauņa ātrāk tika prom no tās post-sovietas. Tiesam ātrāk, viņiem ir tas soma kaut kāds tas, nu, tieksim, ietekamie, ko viņi paši arī saka, un viņi, nu, kā saka, ielec jau tajā nākotnes ekonomikā tajā brīdī, ja, un faktiski tā sabiedrība kļūtā ātrāk, tāda modernāka, ja. Mēs ar lietuviešiem gājām kaut kā līdzīgi vienu laiku, bet tad lietuviešiem, redzēt, parādījās kaut kāds ambīcijas gan politikā, gan arī biznesā. Mēs redzam arī daudz lietuviešu uzņēmējus, to pašu Maksimu Latvijā, vēl kaut kādus, ja, un arī teiksim, pilsētas, jā, pilsētu vadības ir jaudīgāks, jā, Viļņa un attiecīgi Kauņa, jā, un faktiski mēs tajās visās lietās kaut kā, nu, iepalikām, jā. Kaimiņu valstīs labāk sadarbības starp, piņasim, uzņēmēju organizācijām, ierēdniecību? Ne, nu, tāpatās jau, tāpatās tā ņemšanās ir, un bet, nu, redzot, tas jau nav tā, tikai no tās sadarbības atkarīgs, ir vairākas lietas, ir svarīgi, ka ir tā politika ir tāda, nu, tautsaimniecība attīstība veicinoša, un arī uzņēmēja pusē ir jābūt lielākām ambīcijām, tādam skatam vairāk uz globālo pasauli. Bet atkal, piņemsim, ja tā politika ir tāda, kas saka, labāk nāc to valsts pasūtījumu izpildi kaut kādu, nevis skaties uz to pasauli, tad arī daudzi, nu, tieksim, tā jaudīgi cilvēki to enerģiju novelta šim. Jā. Un, bet faktiski ir jābūt, nu, tā veicinošam tam, kad Latvijas uzņēmējiem jāiet ir pamatā eksportā, ja tā labklājība ir tur. Un to mēs redzam arī Lietuvas investīciju, Lietuvas un Igaunijas gadījumā, kad viņiem abām šīm valstīm ir eksports uz vienu iedzīvotāju. Daudz lielāks ir investīcijas lielāks. Tas nozīmē, ka tā bumba ir gan publiskā sektora pusē, politikas pusē, gan arī biznesa pusē. Mēs jau pieminējām tikšanos ar jaunievēlēto valsts prezidentu. Zinām, ka, protams, kamerā ir tikšanās arī ar, piemēram, ekonomikas ministrijas pārstāvjiem, to starp arī ar ministri. Kad es atceros, lūdzām jums vērtēt Egila Levita, teiksim, sadarbību ar uzņēmēju organizācijām, jūs teicāt, ka varētu, protams, būt labāka. Vai jūs liekat kaut kādas jaunas cerības uz šo te nākamo posmu, kad amatā stāsies Edgars Rinkevičs, un vai tajā sarunā kaut kādus signālus tam, ka šīs cerības varētu būt pamatotas, sadzirdējāt? Nu, indikācijas ir ļoti labas. Nē, nu, redz, kā ar Rinkevičs kungu jau tā sadarbība arī ir līdz šim. Viņš ir tomēr 10 plus gadus ārlietu ministra amatā, un jāsaka, tur tā sadarbība mēr bijis korekta, un arī tā sazināšanās, ja, nu, teiksim, ir manā, kā saka, kalendārā ir politiķi, kuri tā, kuriem uzvan vai uzrakst, viņam ir atbildi, un Rinkevičs kungs viens no tiem ir, un arī šoreiz pēc pārvēlēšanas, protams, bija tāda savstarpēja komunikācija, ja, un mēs arī vienojamies, kad viņš, nu, kā saka, atnāk ciemos, un saruna tiešām bija ļoti laba, mēs runājam praktiskas lietas, ja, gan par miedarbību šajos te ārvalstu vizītēs, gan par tādu tekošu sadarbību, gan arī par to, nu, teiksim, kaut kādu domnīcas tādu formātu, kas varētu būt pie prezidenta, ja, kur nu, kādi strādāt voluntāri. Tas bija arī kā saka, Zatlera laikā, tā kā tur arī tādas lietas. Un tad arī mēs vēl vienu lietu pārunājām arī par tā skaitā šo te apbalvojumu lietu, ja, jo nu, tas arī, nu, arī uzņēmi arī tā savā ziņā ir profesija un kaut kā pēdējā laikā, nu, tur, nu, teiksim, tas līdzsvars nav bijis uz uzņēmēju pusi, un faktiski arī uzņēmēji ir cilvēki, kas ir visu mūžu atdevuši, teiksim, kaut ko izveidojot vai lielus uzņēmumus vai asociācijas vadot, ja, un vēl, nu, kas saka, arī Rinkevičs kungs arī mūs jau uzaicināja uz nākamo sarunu.
Rudenī tā kā mani prognozes ļoti labas, godīgi sakot, par sadarbību. Lūkosim, kā tās piepildīsies. Viens no jautājumiem, ko šobrīd šajās iespējamās koalīcijas paplašināšanas sarunās trīs partiju kontekstā gan tiek pārnācis, ir darba spēku. Jautājums skaidrs, ka darba spēku trūkums ir visā Eiropā, ne tikai Latvijā, bet arī citvietā. Kādu pozīciju aizstāv uzņēmumu organizācijas? Kas politikas veidotājiem ir jādara tāds, lai tiešām piesaistītu Latvijā uzņēmē kvalificētu darba spēku? Nu jā, darba spēka lieta ir viena no tām piecām lietām, ko mēs atzīmējam. Bez birokrātijas, banku sektora, enerģētikas un kas tur vēl bija nodokļiem arī darba spēks. Un restīvi tā pozīcija ir tāda, ka darba spēka nepietiekamība nedrīkst traucēt ekonomikas attīstību. Jā, un faktiski mums kaut kāds iekšējais resurss ir, bet ja tas iekšējais resurss nav, tad ir jābūt, teiksim, tai metodei tādai, ka ļoti ātri var piesaistīt, tikko tev darba spēku vajag, un te iet runa pa visiem līmeņiem, gan par to vienkāršāko darbu darīšanu, gan arī par sarežģītām lietām. Ja? Bet tikko vairāk to darba spēku nevajag, tā viņš arī ir, kas saka, brīvi, kas saka, ātri, nu, lai viņš var doties atpakaļ. Ja? Respektīvi, tāda ir tā pozīcija, lai viņš pilda to funkciju, kas ir vajadzīgs darba spēkam. Vajag uzņēmējiem, viņš ierodās, strādā, tikko nevajag, viņš dodās atpakaļ. Jūs arī pieminējāt birokrātiju, zinām, ka Ženēvā tas bija viens no sarunu tematiem. Kā jūs teiktu, vai tur situācija mainās, jo tas ir viens no tādām, man liekas, klasiskajām sūdzībām, ko mēs ārkārtīgi jau daudzus gadus dzirdam no uzņēmējiem, ka tās formalitāšu un birokrātijas mazināšanas ziņā mums vēl ir ārkārtīgi daudz ko darīt. Ja, nu, šeit pa Latviju es izteikšu šeit publiski tā vienu priešakumu, ko mēs esam teikuši politiķiem. Igaunijā uz iesniegumiem atbild 7 dienās. Man ir priešakums pieņemiet lēmumu, lai arī Latvijā, teiksim, no rītdienas vai no nākamās nedēļas uz iesniegumiem publiskā pārvalde atbild 7 dienās. Šobrīd 30 dienas. Es nesaku 30 dienas. 30. Kāpēc Igaunijā var, mēs nevaram? Man tas nav skaidrs. Bet jūs pieminējāt Ženēvu. Jā, Ženēvā notika Pasaules kameru kongress, tas ir tad pasaules organizācija, un tiešām tur bija nu, ļoti jaudīgs pasākums ap 1500 dalībniekiem no kādām 150-160 valstīm. Un es īsti pateikšu, kas ir tās tie galvenie vēstījumi. Protams, tur bija ļoti jaudīgi runātāji un tā tālāk. Viens ir tas, ka nu, izmaiņas pasaulē notiek ļoti strauji, un publiskais sektors netiek līdz. Tas ir vispār pasaules problēma. Tā kā saka, ka nu, privātais dinamiskāks, tā kā tur mākslīgais intelekts nāk, viss kaut kas tur ir faktiski. Nu, jādot tam privātam sektoram, tad tā sadarbība lielāka varbūt loma. To vienkārši jārēķinās. Jā. Nākamā lieta ir tā, ka ņemot vērā visu ģeopolitiku, nu, arī uzņēmējiem priekšā ir ļoti sarežģīts laiks, jo tā nenoteiktība tikai pieaug. Tur karš, piegāžu ķēdes, tā kā uzņēmējiem jābūt gataviem, ka tā nenoteiktība tikai pieaugs. Un tad bija tāda vēl ļoti daudz tēmas, bija patieši attiecībā uz mazo biznesu. Jā. Mm-hmm. Bet redziet, pasaulē mazā biznesa izmērs arī skaitās, kad apgrozījums ir daži miljoni. Jā. Jo tas, kas galvenais tika uzsvērts, kad ir jājauc nos visas tirdzniecības barjeras, jo mazam biznesam nav spēka, tiksim, ja viņš grib iet kādā citā tirgu iekšā, tur ir kaut kāda barjeras, nu, kaut ko tirdzniecības vai pakalpojumu veikšanai, vienkārši nav tās jaudas, ja, tiksim, algo tur jurists un viss kaut ko, tā kā jābūt tai pasaules tirdzniecībai brīvai. Un vēl viena lieta, kas ir svarīga attiecībā uz mazo biznesu, nu, kad tas ir, redziet kā, lielākā daļa cilvēku pasaulē jā, strādā tomēr mazajās kompānijās. Un faktiski, jā, īpaši tajās valstīs, kas ir nu, teiksim, tā vairāk apdzīvots, jebkuri šie te ierobežojumi vai sloks mazam biznesam faktiski var radīt un rada, teiksim, skaitās sociālos nemierus. Tā kā tiek uzsvērta šī mazā biznesa loma, jo mazā biznesa loma ir pabarot sevi, nodrošināt ģimeni un ar kaut ko nodarboties. Ja tam mazam biznesam uzliek pārāk lielu slogu, un arī mēs Latvijā saprotam, tie cilvēki vai nu brauc projām, vai niet ēna ekonomikā, vai tā tālāk. Tā kā viens no tiem lieliem globāliem vēstījumiem ir tieši, kad lai katram cilvēkam, lai katrs cilvēks šim dinamiskajā laikmetā, lai viņš var nodrošināt sevi, savu ģimeni. Tā kā tas ir milzīgs tāds nu, komplekss globāls uzdevums. Ēna ekonomikas atdēja mums Latvijā. Jo tā augst joprojām. Tā ir skaitā, tā ir skaitā, tā ir skaitā. Mm-hmm. Pēc brīža mums uz interviju pievienosies klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Čudaras, lai arī kopumā uzņēmēji, cik saprotu, izmaiņas elektroenerģijas sistēmas pakalpojumu tarifos, kas stāsies spēkā 1. jūlijā. Vērtē pozitīvi, jo projām aktuāls jautājums ir par gaidāmā elektroenerģijas tarifa paaugstinājumu ietek uz Latvijas uzņēmumu konkurētspēju. Par ko tad ir vislielākās bažas uzņēmējiem? Tie riski arī kādi ir? Nu jā, nu faktiski tā viena lieta ir, nu, cena. Nu viens, teiksim, tā, kas jāsaka ir, kad stabilitāte ir, kā saka, nav bijis tā, kad bijuši kaut kādi pārāvumi, ja, bet nu ir tas cenas jautājums. Mēs gan esam monitorējuši, kad kopumā ņemot, jāsaka tā, ka līdz šim vismaz tādā Baltijas reģionā tā cena ir bijusi plus mīnus konkurencspējīga, gan es vakar ziņās redzēju, kad Igauņiem pakrities, mums tur kaut kur augšā stāv. Bet viens vēl neatrisināts jautājums ir, kas ir daudziem sāpīgs, ir apmēram
ap kaut kādiem 700-800 uzņēmumiem, kas noslēda šos te līgumus nu, tajā fiksētajā augstajā punktā. Ja? Un, protams, kad labā ziņa, ka tā cena nokritās un kopēji sistēmē viņa zemāk, bet daudzām šīm te kompānijām, kā es teicu, kaut kādiem 700-800 ir tie lieli maksājumi. Un tas, ko mēs rosinām, tomēr papskatīties iespēju, nu, vismaz uz to ziemas periodu, līdzīgi kā bija iepriekšējā periodā, iedot to kaut kādu nu, nelielo to atbalstu šīm te kompānijām, ja, jo tas varētu nomortizēt viņiem kaut kādas izdevumus. Ja. Jo skaidrs, ka tajā iepriekšējā periodā nu, tās atbalsts naudas netika iztērēts. Mēs, protams, esam par tirgus ekonomiku, bet te jautājums kaut kādos šajos turbulences posmos, nu, kāda ir šī valsts rīcība. Jo tādā ziņā šis atbalsts, kas bija uz tiem 6 mēnešiem, nu, viņš tiešām daudziem nu, bišķiņ iedeva ievilku telpu. Jo redziet, kā ir, ja šie uzņēmumi visi dabūs to naudu ielikt nu, tikai maksājot pa elektrību, jā, tad viņi vienkārši nu, kā saka, dabūs no kaut kādām investīcijām paņemt nost, un daudziem tas varbūt arī kaut kāds varbūt pat izdzīvošanas jautājums. Nu, lūkosim, kā politikas veidotāji uz šo rēģēs. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents Aigars Rostovskis.